Labdien visiem! Prieks atkal būt kopā ar jums attālināti, lai šajā dienā parunāt ar jums par nodokļu aspektiem, kas ir būtiski slēdzot dažāda veida pārrobežu darījumus. Lai arī mūsdienās pārrobežu darījumi nav nekas neparasts, tomēr savā darbā mēs joprojām diezgan bieži saskaramies ar situācijām, kad ikdienas straujajā ritmā par šiem te nodokļu aspektiem vai nu aizmirst pavisam, vai arī atliek šo te jautājumu kārtošanu uz vēlāku laiku, un tad savukārt var veidoties situācijas, kad šīs te nodokļu nelabvēlīgās sekas vairs nevar novērst. Līdz ar to šīs dienas webināra mērķis ir tādā īsā, koncentrētā veidā pastāstīt par tādām būtiskākajām lietām, par kurām jāatcerās no nodokļu viedokļi, slēdzot pārrobežu darījumus, tas ir gan sniedzot pakalpojumus vai piegādājot preces uz ārvalstīm, gan arī tātad saņemot pakalpojumus vai iegādājoties preces no ārvalstu sadarbības partneriem. Kā ierasts, mūsu webināros jums ir iespēja uzdot jautājumus šajā te jautājumu un atbilžu sadaļā. Webināra noslēgumā tad atkarībā no pieejamā laika centīsimies arī iziet cauri šiem te jautājumiem. Un sākumā tātad es došu vārdu manai kolēģei Sabīnei, kas tātad uzsāks šo te sarunu par nodokļu aspektiem, kas jāņem vērā, sniedzot pakalpojumus ārvalstu nodokļu maksātājiem. Tātad Latvijas uzņēmums ir šeit, bet sadarbības partneris ir ārpus Latvijas. Tad lūdzu, Sabīne. Jā, tātad sāksim ar situāciju, ka jūsu biznesa partneris ir ārvalstīs, un pieņemsim situāciju, ka jūs sniedzat tieši pakalpojumus uz citas valsts personai. Tātad, pirmām kārtām, kas jums ir jāvērtē, ir, kur un kādā kapacitātā jūs šos pakalpojumus sniedzat. Vai šie pakalpojumi ir iespējams sniegt tos no Latvijas, vai jums ir nepieciešama arī kaut kāda uzturēšanās šajā te ārvalstī. Un atkarībā no tā, mēs no tās klātbūtne šajā citā valstī ir jāanalizē, vai šī te klātbūtne jums rada pastāvīgā pārstāvniecība. Pastāvīgā pārstāvniecība nozīmē to, ka no šīs te ienākuma, kas ir radies tieši šajā pastāvīgajā pārstāvniecībā, var jāmaksā arī uzņēmuma ienākuma nodoklis. Līdz ar to valstis ir paredzējuši savos normatīvajos aktos, kad tiek uzskatīts, ka šāda pastāvīgā pārstāvniecība konkrētajā valstī eksistē. Nu, un tipiski ir tā pastāvīgā pārstāvniecība tiks uzskatīta par esošu, ja šajā citā valstī tiks izmantota noteikta darbības vieta, tad tā tiks izmantota pastāvīgi, un izmantojot to tiks veikta saimnieciskā darbība. Bet nu, šajā te pastāvīgās pārstāvniecības definīcijā un kā to katra valsts nosaka, ir ļoti daudz nianšu, kas ir jāņem vērā un ir jāanalizē, ko tieši jūs tur darat. Jo tikpat labi arī pastāvīgā pārstāvniecība varētu rasties, ja jums ir kāds cilvēks, kas, teiksim, brauc uz citām valstīm un tiekās ar biznesa partneriem un slēdz tur līgumus ar šiem te darījumu partneriem. Vai jūs veidojat citā valstī ir būvlaukums noteiktu laiku lielāku vai mazāku? Vai, piemēram, ja tiek sniegti kādi pakalpojumi digitāli, tad šajā te jaunajā šie te digitāli pakalpojumu sniegšana vispār ir kaut kas jauns, kas ir jāskatās, kādā veidā tieši šī te pakalpojumu sniegšana tiek nodrošināta un vai tas nerada pastāvīgo pārstāvniecību un kurā valstī. Un tāpat ir jāskatās, ja vai ar šo te jūsu biznesa partnera valsti ir noslēgta, Latvija noslēgusi konvenciju par nodokļu dubulto nepiemērošanu, un tad arī šajās te konvencijās bieži ir, nevis bieži, bet nu, pārsvarā ir noteikumi attiecībā uz pastāvīgo pārstāvniecību, kas parasti ir labvēlīgāk nekā valstu vietējos normatīvajos aktos, un šos te konvencijas
noteikumus var ņemt vērā. Šeit arī jānoskaidro arī par to, pirmkārt jau kādi noteikumi ir paredzēti, vai tie ir labvēlīgāki, un arī kādi dokumenti, vai ir kāds dokumentāls prasības, kādā veidā šos te konvencijas noteikumus mēs varam piemērot. Piemēram, ir jāizlikt kaut kāds rezidents sertifikāts, vai ir kāds savādāks prasības, lai mēs varētu piemērot konvencijas noteikumus un pastāvīgo pārstāvniecību jau skatīties šajā te konvencijas kontekstā. Un, nu jā, un tātad, ja tomēr tiek konstatēts, ka jūsu klātbūtne šajā citā valstī ir tik liela, ka tā pastāvīgā pārstāvniecība rodas, tad sekas ir tādas, kad iespējams ir, tad ir jāreģistrē pastāvīgā iestāde, un tātad šeit ir vairāki varianti, kā to var reģistrēt, tātad varbūt gan pastāvīgā iestāde, gan filiāli, gan arī meitas uzņēmums, un tas tad ir jāvērtē, kas jūsu situācijā ir atbilstošākais, kāda šī te reģistrācijas forma. Un jebkurā gadījumā, atkarībā no tās izvēlētās reģistrācijas formas citā valstī, tad mums ir arī jānoskaidro, kādas ir dokumentālās prasības, dokumentu prasības attiecībā uz šo te saimnieciskās darbības reģistrēšanu dokumentāri. Tad ir jānoskaidro arī, kā mēs varam sadalīt šīs te izmaksas, kuras ir, teiksim, attiecināmas uz saimniecisko darbību Latvijā, kādas uz saimniecisko darbību šajā citā dalībvalstī, un arī, kā mēs nosakam šo te peļņas, kā mēs attiecinām šo te peļņu uz to pastāvīgo iestādi, kas mums ir citā valstī. Un tas ir viens, mēs pirmkārt analizējam pastāvīgo pārstāvniecību, un tad mēs arī PVN vajadzībām analizējam, vai mums nerodas pastāvīgā iestāde citā valstī, kas arī mums liek reģistrēties par PVN maksātāju un maksāt PVN šajā te citā valstī. Un tipiski pastāvīgā iestāde ir darba spēku un tehnisko resursu klātbūtne, kas ļauj saņemt un sniegt pakalpojumus, un atkarībā tātad no šīs te jūsu darbinieku un jūsu pamatlīdzekļu klātbūtnes citā valstī, šī te pastāvīgā iestāde varētu rasties, un tas jums radītu pienākumu reģistrēties par PVN maksātāju arī šajā valstī, kur jums ir tā pastāvīgā iestāde. Bet nu, par to, ja ir lielāka klātbūtne ārvalstī, par to mēs vēl parunāsim, bet šobrīd pieņemsim to, ja piemēram, jūs spējat sniegt pakalpojumus nesot šajā citā dalībvalstī vai citā valstī vispār, kad pakalpojumi jums ir darījumi partners ārvalstī, bet jūs varat visus šos te pakalpojumus sniegt esot Latvijā un jūsu darbiniekiem arī uzturoties Latvijā. Un tātad šajā gadījumā jautājums parādās par to, kā mēs piemērojam pievienotās vērtības nodokli izrakstot rēķinu savam ārvalstu darījumu partnerim. Un tātad vispārējais princips ir tāds, ka pirmkārt mēs vērtējam, vai mūsu darījuma partners ir nodokļu maksātājs vai nav. Un gadījumā, ja darījuma partners ir nodokļu maksātājs, tad par pakalpojumu sniegšanas vietu uzskata pakalpojumu saņēmēja mītnes vietu, pastāvīgās iestādes vietu vai deklarēto dzīves vietu. Un šis te pakalpojums nav aplietams Latvijā, bet sniegšanas vieta tātad ir saņēmēja atrašanās vieta un tātad PVNs tiks piemērots šajā valstī reversējā kārtībā, un tātad Latvijā PVNs netiks piemērots. Un savukārt, ja mums darījuma partners nav nodokļu maksātājs, tad par pakalpojumu sniegšanas vietu uzskata pakalpojumu sniedzēja, tātad jūsu pašu saimnieciskā darbības, tātad mītnes vietu, pastāvīgās iestādes vietu vai deklarēto dzīves vietu, un darījuma partnerim, diemžēl, vai kā savādāk, mums ir jāizstāda rēķins ar pievienotās vērtības nodokli. Par to, kā mēs nosakam, vai ir nodokļu maksātājs vai nav nodokļu maksātājs mūsu darījuma partneris, ir vairāk arī pastāstīts PVN regulā, tā ir 282. Regula no 2011. Gada, un šeit no 18. līdz 20. pantam tur ir vairāk arī paskaidrots, kad mēs varam uzskatīt, kad mums ir nodokļu, kad mēs sadarbojamies ar nodokļu maksātāju un kad nē. Tad Eiropas Savienībā, nu, klasiski tas ir, ja šim te darījuma partnerim ir PVN numurs citā dalībvalstī, savukārt, ja nav, tad mums atkal jau jāskatās nosacījumi, kas mums ir jāievēro. Un ja pakalpojums saņēmējs ir, teiksim, trešajā valstī, Šveicē vai Lielbritānijā, tad arī ir atsevišķi noteikumi, kad mēs varam uzskatīt, ka viņš ir nodokļu maksātājs un kad, diemžēl, jāpiemēro pievienotās vērtības nodoklis. Nu jā,
Un attiecībā uz pakalpojumiem, protams, vispār PVN normatīvie akti un arī Eiropas Savienībā paredz ļoti smalku sadalījumu, kur tiek uzskatīts, ka pakalpojums tiek sniegts atkarībā no pakalpojuma veida un pakalpojuma saņēmēja. Un, nu, šodien es neiedziļināšos katrā pakalpojuma veidā, bet visvairāk, ko mēs bieži novērojam, ka visvairāk jautājumi parasti un tās situācijas rodas attiecībā uz nekustamo īpašumu, par pakalpojumu, kas saistīta ar nekustamo īpašumu, jo tie vienmēr neatkarīgi no pakalpojuma saņēmēja statusa tiek aplikti tajā valstī, kur šis nekustamais īpašums atrodas. Respektīvi, ja jūs, piemēram, sniedzat pakalpojumus attiecībā uz nekustamo īpašumu, kurš atrodas Vācijā, tad visdrīzāk jums arī Vācijā radīsies šīs te nodokļu sekas un būs jāmaksā pievienotās vērtības nodoklis tieši tur. Un savukārt no otras puses ir tā, ka noteikti par šādu nekustamo īpašumu, kas atrodas citā valstī, nebūs jāmaksā pievienotās vērtības nodoklis Latvijā. Bet šeit tad vienmēr ir jāinteresējās par to tālāk, ko tad paredz šīs te citas valsts normatīvi akti, kas jums tur ir jādara, vai jums ir jāreģistrējās, nav jāreģistrējās, vai jūs varat izstādīt rēķinus reversā kārtībā, bet par to visu noteikti ir jāinteresējās, jo tas ir, jo attiecībā uz nekustamo īpašumu ir šie te speciālie noteikumi, un pat ja jūs samaksāsiet nodokli Latvijā, ko jums nav jādara, šis te risks tajā ārvalstī, kur atrodas nekustamais īpašums, joprojām saglabāsies, ja tur nebūs kaut kas, nebūs izdarījis līdz galam korekti. Nu jā, un tas ir tātad pakalpojumi parasti, nu, kuriem ir īpašas tā kā piemērošana, sniegšanas vieta ir uzskaitīti PVN likumā no tie vairāk tie ir gan attiecībā uz transportēšanu, uz preču transportēšanu, kultūras izglītības, tāpat arī tie transporta līdzekļu noma, īstermiņu un ilgtermiņu starpniecības pakalpojumi. Un tie visi paredz noteiktus noteikumus, bet tas jau ir atkarīgs no jūsu saimnieciskās darbības specifikas, tad mēs par to sīkāk nerunāsim. Bet par ko mēs parunāsim, ko Sandija vairāk arī pastāstīs, ja tomēr tā jūsu klātbūtne šajā citā ārvalstī ir lielāka un jums ir nepieciešams arī uz šīm valstīm nosūtīt savus darbiniekus vai izmantot tur esošu darba spēku. Jā, tātad par darbiniekiem, sniedzot pakalpojumus citas valsts sadarbības partnerim, var veidoties dažādas situācijas. Ja, teiksim, ir nepieciešams pastāvīgi nodarbināt darbiniekus ārvalstīs, tad būs parasti jāmaksā gan iedzīvotāja ienākuma nodoklis, gan arī sociālais nodoklis attiecīgajā valstī, jo ticam, ka nu, visbiežāk tie ir tad attiecīgās valsts nodokļu rezidenti. Šajās situācijās nu, vairums uzņēmumu apzinās, ka nu, tā tad vai nu uzņēmumam kā darbdevējam, kā ārvalsts darbdevējam ir jāreģistrē šajā valstī, lai maksātu algas nodokļus, vai arī ir jāvienojās ar darbinieku, ka darbiniekam tātad tiek pārskaitīt bruto atlīdzību un darbinieks pats reģistrējas attiecīgajā nodokļu iestādē un nomaksā šos te nodokļus. Bet tas, ko mēs savā praksē novērojam, ka diezgan bieži darba devēji šādās situācijās aizmirst, ka par šiem citā valstī nodarbinātiem darbiniekiem, kas ir citas valsts nodokļu rezidenti, ir pirmkārt jāsaņem nodokļu rezidenta certifikāti no šiem darbiniekiem. Un tas ir būtiski, jo pretējā gadījumā saskaņā ar iedzīvotāju ienākumu nodokļu likumu, nestoties uz to, ka šīs te personas ir citas valsts nodokļu rezidenti un fiziski darbu veids atrodoties ārvalstīs, tad būtu jāmaksā nodoklis arī Latvijā. Tad nu, nodokļu rezidents certifikāti, tā ir būtiska lieta, kas šajā situācijā jāatcerās. Un otrkārt, šie darbinieki arī Latvijas valstsaimniecības dienestam ir jāziņo kā darba ņēmēji, par viņiem gan nav jāmaksā nodoklis, viņi ir jānorāda kā personas, kas nav obligāti sociāli apdrošināts. Un tas, kas Latvijā gan ir jāmaksā šī te uzņēmēja darbības riska nodeva, kas gan nu, nav liela, bet par to arī nereti darba devēji mēdz aizmirst.
Attiecībā uz komandējumā nosūtītiem darbiniekiem, tas parasti īpaši liels jautājums nerada. Tātad būtiski atcerēties ministra kabineta noteikumos noteikto šīs dienas naudu limitus, izdevumu sekšanas kārtību, bet citādi tātad komandējumā nosūtītie darbinieki, par viņiem mēs maksājam nodokļus Latvijā parastajā kārtībā. Sarežģītākas situācijas var veidoties tajos gadījumos, kad ir nosūtījums, tad tas parasti ir, teiksim, salīdzinot ar komandējumu ilgstošāks periods, uz kuru šeit darbinieki tiek nosūtīti. Un pēc definīcijas arī šis te nosūtījums ir tad, ja tad darbs tiek veikts cita uzņēmuma labā. Tādā gadījumā ir būtiski saprast, kurā valstī tad ir jāmaksā nodokļi. Atbilstoši konvencijām parasti tas noteikums ir tāds, ka ja darbinieks uzturas otrā valstī ne ilgāk par 183 dienām, tad mēs turpinam iedzīvotāju ienākumu nodokli maksāt šeit Latvijā. Un arī sociālo nodokli mēs maksājam šeit Latvijā, bet kas ir jāatceras, ka atbilstoši Eiropas Savienības tiesību regulējumam, tad, ja ir nosūtījums, ir nepieciešams A1 sertifikāts. Situācijās, kad nodokļi, jebkurā gadījumā nav maksājumi ārvalstī, šobrīd izstāsta, ka valstu, dalību valstu kompetentās iestādes īpaši nekontrolē šī A1 sertifikāta esamību, bet pēc tādas formāli šis A1 sertifikāts ir nepieciešams. Savukārt, ja darbinieks attiecīgi ārvalstī uzturās ilgāk par 183 dienām, tad iedzīvotāju ienākumu nodoklis ticam būs jāmaksā šajā te ārvalstī. Tātad atkal darba devējiem jālemj par reģistrēšanos attiecīgajā valstī, lai varētu šo algas nodokli samaksāt. Un tādā gadījumā, lai savukārt sociālo nodokli turpinātu maksāt šeit Latvijā, tad pavisam noteikti ir nepieciešams šis te A1 sertifikāts, jo pretējā gadījumā arī sociālais nodoklis ir jāmaksā ārvalstī. Tas, par ko atkal mēs redzam, ka darba devēji aizmirst padomāt, ir likumā par iedzīvotāju ienākumu nodokli noteikts pienākums darba devējiem šādā gadījumā pirms nosūtījuma informēt valstsaņēmumu dienestu par to, ka darbinieks tad tiek nosūtīts uz konkrēto valsti un ka ienākumu nodoklis par darba algu tiks maksāts attiecīgajā valstī. Tātad atkal tā ir tāda formalitāte, bet tā ir jāievēro un par to ir jāatcerās. Un kontekstā ar to, ko Sabīne teica attiecībā uz pastāvīgās pārstāvniecības risku, tad, protams, tad, kad mēs sūtam darbiniekus uz citu valsti, vienmēr ir jāpieskata, lai šī te darbinieku klātbūtne attiecīgajā ārvalstī neradītu šo te pastāvīgās pārstāvniecības risku. Ja tas ir komandējums, kur cilvēki aizbrauc uz īsu brīdi, vienkārši iepazīstināt ar jūsu uzņēmumu, tad tas neradīs riskus, un savukārt, ja kāds darbinieks uzturs jau ilgāk par 183 dienām, tad jau būtu jāvērtē daudz skrupulozāk, ko tieši darbinieks tur dara, vai darbiniekam tiek nodrošināts birojs tur un tā tālāk. Tā kā arī tās lietas ir jāatcerās un jāvērtē kompleksi gan šeit algas nodokļa aspekti, gan pastāvīgās pārstāvniecības aspekti uzņēmuma ienākuma nodokļa kontekstā. Un tad par ieturējuma nodokli, tad tas, ko mēs iesakam darīt pirms tiek slēgts darījums par to, ka jūs sniegsiet pakalpojumus kādam ārvalstu sadarbības partnerim, būtu jānoskaidro vai atbilstoši tās valsts likumiem tajā brīdī, kad jūsu klients faktiski maksās jums šo te atlīdzību, vai klientam nebūs pienākums no maksājumās atlīdzības ieturēt nodokli. Ja mēs paskatāmies OECD datus par šiem ieturējuma nodokļiem, kas tiek piemērot dažādās valstīs, tai skaitā
Eiropas Savienības dalību valstīs, tad nu, faktiski var izdalīt trīs grupas. Ir tad maksājumi par intelektuālo īpašumu, kad ir īpaši jāstāsta vai tur nav ieturējuma nodoklis. Protams, vadības pakalpojumi, bet tad ir tā sauktās lielā grupa, kas ir tehniskie pakalpojumi, kas var ietvert ļoti dažādus pakalpojumus, sākot no inženieru pakalpojumiem IT jomā un arī dažādus konsultāciju pakalpojumus. Tātad, ja savukārt šis ieturējuma nodoklis tur piemērojas, tad ir tālāk jāskaidro, vai ir iespēja piemērot konvenciju un pamatoties uz konvenciju šo te nodokli nemaksāt, izmantot atbrīvojumu vai samazinātāku mazāku nodokli likmi, bet tad atkal un tālāk ir jāskaidro, kas ir tie dokumenti nepieciešami, lai jūsu sadarbības partneris varētu neieturēt nodokli vai maksāt mazāku nodokli, vai tā ir Latvijas nodokļu rezidenta apliecība vai vēl kaut kādi citi dokumenti. Un savukārt, ja šis te atbrīvojums nav pieejams vai tāpēc, ka konvencija to neparedz vai varbūt tāpēc, ka nezinu, konvencijas vispār nav ar attiecīgo valsti un šis te nodoklis tiek ieturēts, tad ir jānoskaidro, kas ir, kādi ir dokumenti, nu, kas jums ir vajadzīgi, lai savukārt jūs varētu samazināt Latvijā maksājumu uzņēmumu ienāk nodokli par šo te ārvalstīs samaksāto nodokli. Ja? Tas, ko uzņēmumu ienāk nodokli likums pasaka, ir, ka šādās situācijās ir nepieciešama ārvalstu nodokļu administrācijas izdots apliecinājums par ienākumu un par šo konkrēto ienākumu samaksāto nodokli. Un kas ir jāņem vērā, ka šo te ārvalstīs samaksāto nodokli var izmantot, lai samazinātu Latvijā maksājumu nodokli tikai vienīgi attiecībā uz dividendēm. Bet, nu, piemēram, ja jums ir jāmaksā UIN's par saimniecisko darbību nesaistītiem izdevumiem, tad šo te ārvalstīs samaksāto nodokli izmantot nevarēs. Un tas, ko mēs no praktiskā viedokļa vienmēr iesakam, ir, ka šos jautājumus risināt saulaicīgi, ideāli, ja jau līgumā ir iestrādāti pušu pienākumi attiecībā uz šo, jo pretējā gadījumā neret veidojas situācija, ka tad, kad šos te dokumentus sāk kārtot pēc tam, jau kad darījums ir noticis, pakalpojums ir sniegts, tad varbūt tā, ka jau sadarbības partneris jau strādā pie citiem projektiem un šis projekts viņam jau sen ir aizmirsies un vairs nav interesants, vai arī, ja nodoklis jau ir ieturēts un šī te samaksa izdarīta, tad arī vēl mazāk šī te interese var būt. Tā kā, protams, ka sadarbības partneriem vienam uz otru, vienam otram ir jātic, ja, bet vienlaikus par to tomēr ir vērts padomāt saulaicīgi, lai pēc tam nav tā, ka jums ir jāstaigā pakaļ šim sadarbības partnerim, lai sakārtotu šos dokumentus nodokļu vajadzībām. Lūk, un tālāk tad es atkal došu vārdu Sabīnei, kas pastāstīs par specifiskiem nodokļu aspektiem, pamatā PVN aspektiem, kas ir saistīti tieši ar preču pārdošanu uz ārvalstīm. Mēs parunāsim gan par pārdošanu Eiropas Savienībā, gan uz ārpus Eiropas Savienību par preču eksportu. Sāksim ar Eiropas Savienību, tātad preču piegādes citu Eiropas Savienības dalību valsti starp diviem nodokļu maksātājiem. Nu, tātad mēs zinām, ka šeit pievienotās vērtības nodoklis nav jāpiemēro, mēs piemērojam 0% likmi. Bet tātad, lai piemērot šo te 0% likmu, lai vispār tā ir kvalificētos, mums ir jāievēro vairākas prasības, kas ir paredzētas PVN likumā, balstoties uz PVN direktīvu arī, un Latvijas PVN likumā šīs te attiecībā uz preču pārdošanu uz citu Eiropas Savienības dalību valsts, tas ir paredzēts 43. panta 4. punktā, un viņš nosaka galvenās prasības, kas pirmām kārtām, ka jūs preču saņēmējs citā dalību valstī ir uzrādījis citā valstī derīgu PVN numuru, tas ir viens, un otrs, preces tiešām ir nosūtītas vai transportētas no Latvijas uz galamērķi citā dalībvalstī,
un to apliecina preču piegādātāja rīcībā esošie preču transportēšanas pavaddokumenti. Un šis ir būtisks aspekts, respektīvi mums ir noteiktas PVN likumā prasības, kad mēs vispār varam pretendēt uz šo 0% likmi, un tas ir tas, ko valsts ieņēmuma dienests šobrīd diezgan skrupulozi arī pārbauda, vai ir bija tiesības uz šo 0% likmi. Un tātad tās prasības, es atkārtošu vēlreiz, tātad pirmkārt ir PVN numurs, ko mēs pārbaudām to tā derīgumu, pārbaudām vies datubāzē un iesaku arī izprintēt tātad šo te informāciju no interneta par to, ka šis te PVN numurs ir pārbaudīts un atbilstoši kā derīgs eksistējošs šajā brīdī, kad jums notiek darījums. Un tad ir nepieciešams attaisnojumi dokumenti par preču transportēšanu, par to mēs vēl pēc brīža parunāsim, bet tātad arī šie te attaisnojumi dokumenti ir obligāta prasība, lai pierādītu 0% likmi, tātad tikai ar PVN numuru jūs darījuma partneri nepietiks, ir obligāti nepieciešami arī šie transporta pavaddokumenti, kas pierāda preču nosūtīšanu un to, lai šie te transportēšanas dokumenti būtu noformēti korekti. Un vēl ir divas lietas, kas ir paredzētas PVN likumā un kas pie tam ierobežo to, ka 0% likmi pat nav tiesības uz 0% likmi, ja šis te darījums nav uzrādīts PVN deklarācijā, tātad PVN 2 pielikumā, un šī uzrādātā informācija nav pilnīga un patiesa. Un tā ir tāda būtiska lieta, tātad arī šī te deklarēšana ir viens no kritērijiem, kad mēs varam pretendēt uz 0% likmi. Un ko šeit vēl gribēju piebilst, attiecīgi, ja šīs te pašas prasības eksistē un uz 0% piemērošanu uz deklarēšanu deklarācijā eksistē arī tad, ja jūs, piemēram, nosūtat šo preci citu dalībvalsti arī sev, tā kā tas nav cits darījuma partners, bet tas esat jūs pats, kurš nosūta preces uz citu dalībvalsti, tad arī spēkā ir šīs pašas prasības, ka jums jābūt derīgam PVN numuram šajā citā dalībvalstī un attaisnojumu dokumentiem, tad transportēšanas dokumentiem un darījumam jābūt uzrādītam PVN deklarācijā. Un attiecībā mums šī te preču piegādē tāpat nevajag aizmirst par to, ka arī saistībā ar preču nosūtīšanu, lai gan krājumi kā tādi mums nekad nerada pastāvīgās pārstāvniecības risku citā valstī, bet iespējams kaut kādas citas darbības saistībā ar šīm te precēm varētu radīt pastāvīgo pārstāvniecību arī šajā te citā dalībvalstī. Nu, piemēram, ja jums ir aizsūtīts kāds cilvēks, kas slēdz šos tā līgumus par preču piegādēm un tikai tad jūs pārdodat šīs te preces. Vai, teiksim, ir kāds cilvēks, kas jums ir nolikta šie te preču krājumi un attiecībā uz šiem te precēm jau tiek veiktas tādas būtiskākas darbības šajā te citā dalībvalstī, kas ir saistīts ar jūsu precēm, kuras jūs pārdodat savam darījumu partnerim. Nu lūk, un saistībā ar preču piegādi arī pastāstīšu mazliet vairāk arī par transportēšanas pavaddokumentiem. Tātad attiecībā uz tiem pierādījumiem, kas ir nepieciešami par preču transportēšanu, tātad to mums nosaka PVN direktīva, ko es jau pieminēju, 282. direktīva no 2011. gada, un šajā te es atvienu regula, un tātad regula ir piemērojama tieši, attiecīgi jūs šīs te prasības neatradīsiet PVN likumā, bet mums tāpat ir jāņem vērā, ka regula paredz šīs prasības, kā mēs pierādām, ka preces ir nosūtītas uz citu dalībvalsti. Un tātad, lai to pierādītu, mūsu rīcībā ir jābūt kādam no šiem te pierādījumiem, un turklāt šie pierādījumi nevar būt savstarpēji pretrunīgi, to ir jābūt izdevušām divām dažādām pusēm, kuras nav atkarīgas viena no otras, no pārdevēja un no pircēja. Un šis te prasības, principā šis te formulējums jau kā tāds ir diezgan strikts, un ko mēs esam novērojuši praksē, kad iespējams bieži šies te pierādījumus vispār pat nevar dabūt, jo viņi tā dabā neeksistē. Bet, nu, jā, tātad tie pierādījumi, kas tiek prasīti, ir tātad vai nu divi dokumenti no
kolonā A minētajiem dokumentu pierādījumiem, vai viens no A un viens no B. Un tātad tas, ko var izmantot tādai A kolonā, tātad ir dokuments saistībā ar preču nosūtīšanu vai transportēšanu, tieši tātad parakstīts CMR, pavadzīme, kravazīme, rēķins par šiem te pārvadājumiem un preču pārvadātā izsniegts rēķins. Vai arī B sadaļā tātad ir šeit jau ir tāds precīzākā dokumenta, kur tas ir jautājums, vai tāda vispār šajā konkrētajā jūs darījumā eksistē. Tas ir, piemēram, apdrošināšanas polise attiecībā uz preču nosūtīšanu vai transportēšanu. Tad bankas dokumenti, kas pierāda maksājumu par preču nosūtīšanu vai transportēšanu, tad valsts sektora iestāžu dažādu amatpersonu izsniegti oficiāli dokumenti par preču saņemšanu un tad noliktavas turētāja apliecinājumi. Un tātad šie te dokumenti divi no šiem te esošiem pierāda preču nosūtīšanu, un tad prezumē, ka šī te preču nosūtīšana uz citu dalībvalsti ir pierādīta, un jums vairs nevar neko pārmest. Un savukārt Exworks piegādēs, tas ir tādās piegādēs, kur precei pakaļ atbrauc jūsu pircējs, nevis jūs paši nosūtat, bet pats pircējs atbrauc pakaļ precē vai nolīgst sabiedrību, kas to dara. Tātad šādās piegādēs ir nepieciešams arī rakstisks pircēja paziņojums, ka viņš vai trešā persona viņa vārdā ir nosūtījis vai transportējis šīs te preces. Un norādot arī tātad dalībvalstis, kuriem tas ir nosūtīts šis preces, tātad izdošanas datums, pircēja vārdu, preču daudzumu veidu, ievešanas datumu veidu un tātad personas identifikācija arī, kurš šīs te preces saņem konkrētajā dalībvalstī. Un šis te paziņojums ir jāsaņem no pircēja nevēlākā 10 dienas pēc mēneša, kad veiktu šī te preču piegāde. Un tātad šajās Exworks piegādēs sagaida ir šie te apstiprinājumi no preču pircēja par to, ka šīs te preces ir saņemtas tātad citā dalībvalstī. Bet, nu, kā jau es teicu, tātad šis te prasības ir diezgan tādas atsevišķos gadījumos, nu, teiksim, preču pavadzījumi mums, protams, ir, bet vai jautājums, vai būs kāds no citiem šiem dokumentiem. Un tad Eiropas komisija ir izdevusi tādas vadlīnijas, kas ļauj tomēr arī izmantot tātad tādas pierādījumus, kas ir paredzētas konkrēti arī dalībvalstīs, kas varbūt ir nav tik striktas kā regulā paredzētās, bet tātad arī ar šiem te citu veidu var pierādīt preču transportēšanu uz citu dalībvalsti. Tātad pat ja jums nav šie te visi abi divi pierādījumi, ko paredz regula, tad joprojām jūs varat pretendēt uz 0% PVN likmes piemērošanu, pierādot preču transportēšanu uz citu dalībvalsti jau ar vienkāršākiem veidiem, bet nu, tā atšķirība ir tāda, ka valstsaimniecības dienests vienmēr varēs apšaubīt šo te transportēšanu un tad jābūt gataviem to aizstāvēt tā kā jau daudz, jau ar citiem dokumentiem arī iespējamiem. Nu, un tas ir par preču pārdošanu Eiropas Savienībā un prasībām, bet mums ir arī tātad arī attiecībā uz eksportu. Arī tieši tāpat mums ir tiesības piemērot 0%, tātad PVN mēs nepiemērojam preču eksportam, bet atkal mums ir obligāta prasība pierādīt šo te preču eksportēšanu uz citu tātad trešo valsti ārpus Eiropas Savienības. Un tas, kas pierāda attiecībā uz preču eksportu, tātad šeit mēs izmantojam pievienotās vērtības nodokļa tātad piemērošanas noteikumus, 17. Noteikumus, kuros ir pateikts, kā mēs pierādām preču eksportu. Un tātad pirmkārt mēs to pierādām ar muitas deklarāciju, kurai ir jābūt noslēgtai muitas sistēmās, jo tātad šo te muita kontrolē vai deklarācija ir noslēgta. Vai otrs variants, jo nevienmēr ir šī muitas deklarācija, to atver kāds teiksim, pircējs pats, tātad, bet mēs šo te eksporta faktu varam pierādīt arī ar citiem, tātad diviem no ministra kabineta noteikumos minētajiem dokumentiem, un tie ir vai nu, tātad, transportēšanas dokumenti, kas apliecina, ka prece ir izvesta no valsts, tātad CMR dzelzceļa pavadzījuma, kuģa konosaments, gaisa pārdājuma pavadzījuma vai citi. Tad otrs, ar ko var izmantot, ir tātad līgumi par preču pārdošanu, kas ir noslēgti,
Un trešais ir dokumenti, kas apliecina samaksu par šīm te precēm nosūtītajām. Tātad, izmantojot divus no šiem te pierādījumiem, mēs arī varam pierādīt preču eksporta faktu. Un tāpat preču nosūtīšanu eksportu var apliecināt arī ar citiem dokumentiem, tātad ministru kabineta noteikumi arī ir samērā fleksibli, tātad arī jebkuri citi dokumenti, kuri tiešām nepārprotami apliecina to, ka prece ir izvesta no Latvijas, ir izmantojami. Nu, teiksim, kā piemēram, teiksim, līgums par eksporta piegādi, ka teiksim, pats piecais brauks tajā pakaļ, vai apliecinājums no saņēmēja, ka prece ir saņemta citā valstī, tātad visu šo te mēs varam izmantot, lai pierādītu preču eksportēšanas faktu. Nu, lūk, un jā, tas ir tik daudz par precēm, tad vienīgi, ko es vēl gribēju piebilst par to, ja ir situācijas, kad prece principā vispār netiek transportēta no Latvijas, un, teiksim, šī te preču piegāde notiek no citas dalībvalsts uz citu dalībvalstu vai no citas dalībvalsts tiek eksportēta, un šajā gadījumā atkal mums ir jāskatās, kur ir reāli atrodas prece tajā brīdī, kad viņa tiek sūtīta, un ja šī sūtīšana nenotiek no Latvijas, tad Latvijas PVN likuma normas visdrīzāk netiks piemērotas. Visdrīzāk tiks piemērotas tās valsts normatīvi akti, kurā atrodas tātad šīs te preces nosūtīšanas brīdī. Un tas vienmēr ir jāanalizē, kādā veidā pārvietojas jūsu preces un kur jūsu manta, jūsu preces principā atrodas pārdošanas brīdī, jo arī tas rada jums nodokļu saistības citā valstī, pirmkārt maksājumā nodokļu veidā un nepieciešamības reģistrēties vai nu PVN vajadzībām, vai tad arī atkal atgriežamies pie pastāvīgās pārstāvniecības, vai šī te esamība citā valstī varētu radīt arī pastāvīgo pārstāvniecību. Nu lūk, un tas ir tik daudz par preču piegādēm, bet nu mēs arī paturpināsim par pakalpojumu preču saņemšanu no ārvalstu nodokļu maksātājiem. Pieņemsim, ka mēs saņemam pakalpojumu vai preci no citas valsts. Tas varētu būt gan no Eiropas Savienības, gan no ārpus Eiropas Savienības. Un tas, kas mums vienmēr, nu, tad, kas vienmēr noteikti būs tātad saņemot šo rēķinu, ir pilnīgi skaidrs, tas visdrīzāk būs bez pievienotās vērtības nodokļa un saņemot šādu te preci vai pakalpojumu, nodoklis ir jāaprēķina un nodoklis būs jāaprēķina tajā valstī, kur tas tiek saņemts. Tātad reversā kārtībā Latvijā gan par precēm, gan par pakalpojumiem, pie tam neatkarīgi no tā, vai jūs to saņemat no PVN maksātāja vai no PVN nemaksātāja. Un otrs, savukārt, ja jūs to saņemat jau kā jūs neesat pat PVN maksātājs un saņemat šādu te rēķinu vai preces vai pakalpojumus no citas dalībvalsts darījuma partnera, tad šāds te darījums, pakalpojumu vai preces saņemšana, jums liek reģistrēties par PVN maksātāju Latvijā tikai dēļ šī te preču vai pakalpojumu saņemšanas fakta. Un tātad precēm vēl ir ierobežojums, bet slieksnes tie 10 000, sākot no 10 000, saņemot preces ir obligāta reģistrācija par PVN maksātāju pakalpojumiem no nav pat šādas sliekšņi, tātad saņemot pat visniecīgāko pakalpojumu, kas tipiski ir no kaut kāds Google vai Booking.com, teiksim, sniegtu pakalpojumu, no, ja šis te rēķins ir izrakstīts no citas dalībvalsts PVN numura, šāds te saņemts pakalpojums jums liek reģistrēties par PVN maksātāju, jo jūs tāds neesat. Bet šeit ir vēl vairāk riski, kas jāņem vērā saņemot gan precīzāk pakalpojumus, un tos tad pastāstīts vēl Sandija. Nu, jā, tad savukārt tagad paskatoties no otras puses, kad mēs pakalpojumu saņemam, nu, faktiski atkal tās pašas lietas par ieturējumu nodokļiem, bet pirms mēs par to runājam, vēl papildus lieta, kas vienmēr ir jāpieskat, ir vai attiecīgais pakalpojumu līgums, ko jūs slēdzat un pakalpojums, ko jūs saņemat, nav uzstāms par personālu nomu. Un tas, kas ir jāatcerās, ir, ka likums par iedzīvotāju ienākumu nodokļu piemērošanu, tad IN likums satura vairākus kritērijus, un ja kaut viens no šiem te kritērijiem izpildās,
Tad ir konstatējama šī personāla noma, kas nozīmē, ka šim Latvijā esošajam pakalpojumu saņēmējam ir jāmaksā iedzīvotāja ienākuma nodoklis, un ja nav A1 certifikāti, tad arī sociālais nodoklis. Un šajā kontekstā, tajos gadījumos, kad pēc būtības pakalpojums nav personāla noma, ir vienkārši svarīgi pieskatīt to, lai līgumā bez tādas objektīvas vajadzības netiek ieliktas lietas, kas var tikt izmantotas no vidu puses, lai apgalvotu, ka ir personāla noma. Nu, piemēram, tipiski, kad tiek noteikta samaksas kārtība, kas ir balstīta uz cilvēku stundām, kad pakalpojumu līgumā tiek specifiski definēti, kādi speciālisti darbinieki attiecīgos pakalpojumus sniegs, jo tādā situācijā ir risks, ka, lai arī pēc būtības tā nav personāla noma, jūs varat nonākt ar valstsniegumu dienestu diskusijā par to, vai tas ir pakalpojums kā pakalpojums, vai tā ir personāla noma. Līdz ar to šos te pakalpojumu līgumus ir vērts arī vienmēr, caurskatīt no šīs prizmas, lai neradītu liekus riskus. Kas attiecās uz ieturējumu nodokli, tad divas lietas, ja pakalpojums tiek iepirkts no juridiskas personas, tad Latvijas kontekstā faktiski tas, kas ir jāpieskat, ir vadības līguma un konsultatīvie pakalpojumi. Atceramies, ka šī definīcija, kas ir konsultatīvajiem pakalpojumiem, ir ļoti plaša. Līdz ar to tad, ja pastāv šaubas par to, vai attiecīgais pakalpojums varētu tikt uzskatīts par konsultatīvu pakalpojumu, tad tas vienkāršākais veids, kā to risināt, ir piemērot nodokļu konvenciju. Nodokļu konvencijā 7. Pants parasti paredz, ka šāda veida ienākumi nav apliekami Latvijā. Tikai vienīgais tas, kas ir jāatcerās arī šajā gadījumā, tad, lai jūs kā pakalpojumu saņēmējs varētu šo te nodokli neieturēt, jums ir svarīgi, ka jums ir ārvalsts sadarbības partneri nodokļu rezidenta apliecība un arī šī te forma, kādu to prasa ministra kabineta noteikumu par starptautisko līgumu piemērošanu, ja šī te summa ir virs 5000 gadā. Tad, protams, jautājums ir, ja šis te nodoklis tomēr tiek ieturēts, tad tas, par ko jums ir jādomā, vai jūsu ārvalsts sadarbības partneris prasīs no jums kaut kādas dokumentus par to, ka nodoklis ir ieturēts, vai viņi paši tos iegūs no Latvijas valstsniegumu dienesta. Jo atkal ir šis te pretējais stāsts par to, ka tas, ko šis te sadarbības partners var vērtēt, numur viens, ja nodoklis ir ieturēts, bet atbilstoši konvencijai to varēja neieturēt, bet vienkārši nebija šī te nodokļa rezidenta apliecība, tad ārvalstu partneris var 3 gadu laikā vērsties valstsniegumu dienestā un atprasīt šo te pārmaksāto nodokli. Vai, ja savukārt nodoklis ir jāmaksā un konvencija neko labāku neparedz, vai konvencijas nav, tad šie te dokumenti, kas savukārt varētu būt nepieciešami tajā otrajā valstī, lai skatītos, vai šo te Latvijā ieturēto nodokli var izmantot tur, lai samazinātu tur maksājumu nodokli. Līguma kontekstā, kas ir jāpieskata, lai pakalpojumu līgumā nebūtu punkti, kas paredz, ka ja Latvijā ir ieturējuma nodoklis, ka tādā gadījumā jums ir pienākums izmaksāt pilno summu, angļu valodā tā sauktie gross up provisions, kas nozīmē to, ka pret savu sadarbības partneri jums ir pienākums izmaksāt pilnu nolīgto pakalpojumu maksu, bet pret valsts budžetu valstsniegumu dienestu jums ir pienākums tātad pa virsu no saviem līdzekļiem samaksāt šo te nodokli. Tā kā tas ir kaut kas tāds, kas jāpieskat, lai pēc tam nebūtu nepatīkami pārsteigumi. Un kas attiecās uz pakalpojumiem, kas tiek saņemti no fiziskām personām, arī te nedrīkst aizmirst tātad šo te nepieciešamību iegūt nodokļu rezidenta apliecību. Arī tad, ja tie ir profesionālo pakalpojumu sniedzēji, kas ir reģistrējušies savā valstī un paši maksā šos te nodokļus, tad jums, lai neieturētu nodokli šeit Latvijā, jau atbilstoši iedzīvotāju ienākumu nodokļu likumam, ir nepieciešams šīs te
nodokļu rezidenta apliecības. Nu, un tad tas, kas ir jāatcerās, protams, ir šie pārskati, kas ir jāsniedz valsts dienestam par nerezidentiem izmaksātajām summām, kas ir nu, tātad, papildus dokuments, kas kārtībā atšķirsies, vai tas ir maksājums, no kur ir jāietur nodoklis, vai tas ir maksājums, no kur nav jāietur nodoklis, bet abos gadījumos šie pārskati ir jāsniedz. Nu, lūk, tas no mūsu puses ir viss, ko mēs vēlējāmies pastāstīt, un tagad mums ir virkne jautājumu, uz kuriem mēs tad mēģināsim atbildēt. Diezgan daudz ir par PVN sabiedrību, šis tas ir arī par darbiniekiem. Tā kā pirmais jautājums tā tad ir preci piegādā Eiropas Savienības uzņēmums, kurš nav reģistrēts kā PVN maksātājs savā mītnes zemē. Preces tiek piegādāt no noliktavas Latvijā, preces atrašanās vieta ir Latvija. Kā šajā gadījumā ir ar PVN vai PVN ir jārēķina klāt pie preces vērtības? Mm-hmm. Nu, jā, tātad šī situācija, protams, nav, nu, sāksim ar to, ka viņi nav līdz galam pareizi, kad piegādā Eiropas Savienības, kurš nav nekāda reģistrācija, jo, principā, pie šādas situācijas, kur preci tiek piegādāta no noliktavas Latvijā, tātad šim te piegādātājiem Eiropas Savienības uzņēmumam vajadzētu būt reģistrējušamies par PVN maksātāju vismaz Latvijā un aprēķināt pievienotās vērtības nodokli, jo šī te tātad ir piegāda Latvijā, šeit nav pārobežu kustības tieši, teiksim, ir cits dalībvalsts uzņēmums, bet nav pārobežu kustības. Un tad jautājums, protams, ko darīt šajā situācijā, kā aprēķināt nodokli, nu, noteikti viņš būtu jāaprēķina PVNs un tā kā reversajā kārtībā. Jautājums, protams, kā to izdarīt, ņemot vairāk, ka jums nav pret citas dalībvalsts PVN numura, bet nu, nodeklarēt to varētu, bet tas, ko vajadzētu arī šajā situācijā darīt, protams, runāt ar šo Eiropas Savienības uzņēmumu, kurš jums tādu šo rēķinu, ka jums ir, kad vai nu viņam ir jāreģistrējas par PVN maksātāju Latvijā, pat cik viņš sniedz pārdot preces vietējā tirgu. Nu, nevis vai nu, bet tas ir tas, kas viņam ir jādara, jā, un tas būs tas, kas būtu pareizi. Mhm. Tad nākamais jautājums ir Latvijā reģistrēts PVN maksātājs nopērk preci no Polijā reģistrēta PVN maksātāja. Tas izraksta rēķina reverso PVN ar savu transportu ārpakalpojumu aizved preci Vācijā reģistrētam PVN maksātājiem patiešo, kas ir ar PVN, vai Latvijas uzņēmumi jāreģistrējas Polijā kā PVN maksātājiem vai šajā gadījumā Polijā reģistrētam uzņēmumam nevajadzētu izstādīt rēķinu ar PVN. Kā Polijas uzņēmums var zināt, ka prece tiek vesta uz citu valsti neievedot Latvijā? Tā, jā, tātad šeit tas, ko es redzu, kas te ir aprakstīts, principā tiek aprakstīta trīstūra veida piegāde, kur tātad prece tiek vesta no Polijas uz Vāciju, bet rēķins tiek izstādīts no Polijas uz Latviju un no Latvijas uz Vāciju, ja es tā pareizi saprotu. Kaut gan nav šeit par to reģistrētam PVN maksātājiem. Jā, tātad šeit ir trīstūra darījums, un tātad, ja visas iesaistītās puses ir savās valstīs reģistrētas par PVN maksātājiem, gan Polijas uzņēmums, gan Vācijas uzņēmums, gan nu, Latvijas uzņēmums, tātad šeit mēs varam piemērot trīstūra speciālās normas, kas ļauj mums nereģistrēties. Mums kā starpniekam, Latvijas starpniekam, tātad ļauj nereģistrēties ne Polijā, ne Vācijā, ja ar nosacījumu, ka tātad Vācijas uzņēmums šo te piegādi uzrādīs savā PVN deklarācijā un nodeklarēs. Un tātad Latvijas uzņēmums to rāda kā starpnieks, tātad atzīmējot PVN deklarācijā, ka viņš ir starpnieks deklarējot šo darījumu ar tātad, tas laikam sanāk, PVN 2, norāda es burtu, ka viņš ir starpnieks šajā darījumā un nav nepieciešamības reģistrēties, tā kā tātad ne Polijā, ne Vācijā. Un kā Polijas uzņēmums var zināt, ka preci tiek vest uz citu valsti, nevis Latviju, viņš pat, nu, teiksim tā, viņam ir nepieciešams cēmēr tātad to, ko es stāstīju, ka ir nepieciešams šie transportēšanas dokumenti, ka vispār tiek nosūtīts
ārpus šīs te izejošās dalībvalsts. Un šie te noteikumi piemērojas visā Eiropas Savienībā vienādi, ņemot vērā, ka tā ir regula. Tātad šis Polijas uzņēmums noteikti prasīs CMR, nu, vai kāda tā transporta pavadzība būs, par to, kur tad šī prece tiek nogādāta un to, ka viņa tiek vesta uz Poliju, viņš redzēs, un tas ir pietiekoši, jo tas ir šis te trīstur darījums. Nu jā. Tā. Jā, nu nākamais ir par darbiniekiem un algas nodokļiem, tātad darbinieks brīvprātīgi izvēlas braukt strādāt uz valsti, kurā ir uzņēmuma pārstāvniecība, un es saprotu, tātad ir divas pārstāvniecības, viena ir Eiropas Savienībā, otra ir ārpus, un periods ir līdz 3 mēnešiem, un uzņēmums nodrošina šādu iespēju apmaksāt darbinieku ceļa izdevumus un dzīvesvietu, vai skaitās, ka viņš ir nosūtījumā. Nu, tātad tas, ka darbinieks brīvprātīgi tur kaut ko dara, tam te nebūs izšķirošas nozīmes, jo tāpatām jau sanāk, ka viņš to dara nu, savu darba pienākumu ietvaros, ja tad viņš nebrauc atvaļinājumā, nevelti tātad darba devējs viņam maksā. Nu, jā, līdz ar to tas būs nosūtījums. A1 certifikātu vajadzēs, tas gan palīdzēs tikai Eiropas Savienības ietvaros attiecībā uz trešajām valstīm, tur tad jāskatās, ko paredz tās valsts regulējums. Nu, tā kā līdz 3 mēnešiem, tad nebūs pārsniegt šīs te 183 dienas, bet jāskatās, vai šīs te izmaksas, kas attiecās uz darbinieku, kurš tad strādā pārstāvniecībā, nu, patiesībā nav attiecināms uz šo pārstāvniecību, kas nozīmē, ka tādā gadījumā faktiski šis te iedzīvotāja ienākuma nodoklis pēc konvencijas būtu maksājums tur. Un papildus, protams, tas, kas ir jāskatās šeit, vai šīs te izmaksas, tātad, ko Latvijas darba devējs sēdz, nu, vai tās patiesībā nav vienā vai otrā veidā jāpārstāv uz šo pastāvīgo pārstāvniecību. Es tikai šīs te izmaksas ir attiecināmas uz pastāvīgo pārstāvniecību, nevis uz Latvijas uzņēmuma saimnieciskās darbības izdevumiem. Tā kā tas ir pietiekami sarežģīts gadījums, bet tātad šim te brīvprātības momentam manā iestā nebūs nu, nozīmes, jo tas, ko cilvēks tur jebkurā gadījumā dara, tad pilda darba pienākums strādā. Ja darbinieks nerezidents brauc komandējumā uz Latviju no Lietuvas, pēc kuras valsts likumdošanas rēķina komandējuma dienas naudu Latvijas uzņēmums ir reģistrējies un par darbinieku maksā nodokļus Lietuvā ir A1 certifikāts un nerezidenta apliecība. Nu, tad var saprast, ka darbiniekam pamata darba vieta ir Lietuva un faktiski tātad šos te algas nodokļu jautājumus nu, IEN kontekstā regulē Lietuvas likums. Līdz ar to arī manā ieskatā attiecībā uz komandējuma izdevumu limitiem dienas naudām tātad būtu jāvadās no Lietuvas regulējuma, jo tieši Lietuvas regulējums tātad attiecībā uz to darbinieku nosaka, kas tad ir tas apliekamais ienākums, par ko ir jāmaksā iedzīvotāja ienākuma nodoklis un par ko nav jāmaksā iedzīvotāja ienākuma nodoklis. Un, nu, attiecīgi tur arī par iedzīvotāju ienākuma nodokli tur tiek sniegti šīs te nodokļu deklarācijas. Es vienkārši piebildīšu, ka šeit mazliet tāds sarežģīts gadījums arī, jo tad jautājums, kur viņam ir tā pamata darba vieta, vai viņš tiek komandējumi. Jā, tas rādīja, ka viņš no Latvijas uz Lietuvu tiek. Viņš no Lietuvas uz Latviju brauc. Tātad viņam Lietuvā redzot, ka ir pamata darba vieta, jā, un tad līdz ar to, braucot no Lietuvas, kas ir pamata darba vieta uz Latviju, tad viņam nu, komandējums sanāk, jā. Bet, nu, jā. Tā, nākamais jautājums ir uzņēmuma darbinieks sniedz pakalpojumu mātes uzņēmumam pilnu laiku. Kādiem noteikumiem būtu jāizpildās, lai to varētu uzstīt par darbinieku nomu? Mātes uzņēmums kompensē visas izmaksas. Nu, tātad, pirmkārt, Latvijas likumā par iedzīvotāju ienākumu nodokli ir šis regulējums personāla nomai, bet tas ir tiem gadījumiem, kad nerezidents iznomā darbiniekus Latvijas sabiedrībai. Šis nav tas gadījums, te ir jāstās, vai un kādi ir noteikumi tajā ārvalstī,
kur atrodas šis mācību uzņēmums un kuram reāli šie pakalpojumi tiek sniegti, ja, pēc kādiem kritērijiem tur tiek regulēta šī personāla noma kā tāda. To neregulēs Latvijas likums. Un jautājums par transfer pricing risku, jā, ir vietā, jo tad ir skaidrs, ka šie būs saistīti uzņēmumi, tiek sniegti pakalpojumi, no attiecīgi būtu jāvērtē, vai šis te 1% uzcenojums konkrētajam pakalpojumam nu, ir atbilstošs tirgus situācijai, un to var pamatot kā atbilstošu. Jautājums par to, vai tas, ka ārvalstī tiek izmantots darbinieku nomas aģentūra, samazina nepieciešamību reģistrēt pastāvīgo pārstāvniecību un kā Latvijā kontrolē ārvalstu uzņēmumu nepieciešamību reģistrēt pastāvīgās pārstāvniecības. Jautājums par šim te darbinieku aģentūram nav tiešā veidā regulēts vismaz Latvijā. Bet tas, kas starptautiskajās nodokļu tiesībās tiek skaidrots, ir, ka ir jāvērtē nu, tad pēc būtības, kas notiek, kas ir šis te ekonomiskais darba devējs. Un tas parasti nozīmē to, ka šāds te darbinieku aģentūras, viņi ir juridiskie darba devēji, bet viņi nav ekonomiskie darba devēji. Līdz ar to šādu te aģentūru izmantošana pastāvīgās pārstāvniecības risku neizslēdz, tāpat ir jāvērtē, nu, kas ir tās funkcijas, ko šie darbinieki dara. Kā Latvijā kontrolē pastāvīgās pārstāvniecības, nu, visbiežāk laikam cietuši no šī ir būvniecības uzņēmumi, kur faktiski nu, tas ir labi redzams, ja publiski no šīm te arī te skaitā izkārtnēm, kas ir pie objektiem, un arī tātad ir jāreģistrē šie te darbinieki, kas ir katrā objektā. Tas, ko savu laiku ir darījis valstsniem dienas, ir pārbaudījis uzņēmuma reģistrētās pārstāvniecības, vai tās patiešām ir tikai šeit tā sauktie reprezentatīva office, vai patiesībā tur nav nodokļu vajadzībām jāstās uz pastāvīgo pārstāvniecību vai filiāli. Nu, un, protams, teiksim, nu, ir publiski zināms, ka šī pastāvīgā pārstāvniecība tiek pārmesta arī vienam labi zināmam uzņēmumam, kas faktiski izmanto aplikāciju, lai sniegtu pakalpojumus Latvijā. Nu, tā kā tie veidi, kādā valstsniem dienas, teiksim, var nu, kā šī informācija var izgaismoties valstsniem dienestam, nu, var būt dažādi, ja, teiksim, varbūt jautājumi tādī brīdī, kad ārvalstu komercents reģistrējas PVN vajadzībām, ja, tiek sniegta informācija to, ko tad viņš šeit darīs, kāpēc viņam vajag reģistrēties kā PVN maksātājiem. Varbūt situācijas, kad reģistrējas kā ārvalstu darba devējs, nu, tur parādās ļoti daudz darbinieku, nu, tad ir jautājums, ko šie darbinieki šeit dara. Nu, tā var būt dažāda informācija, bet vienlaiks jāsaka, ka nu, ļoti intensīva tā kontrole nu, mūsu ieskatā nav, bet jā, teiksim, tas nenozīmē, ka šie riski nepastāv. Tā, un vēl viens mums ir jautājums. Es domāju, mums ir faktiski viena minūte palikusi. Es domāju, ka mēs varbūt mēģinām vēl pēdējo jautājumu atbildēt jā, tātad par PVN maksātājs iepērk datu apstrādes pakalpojums Latvijā no cita PVN maksātāja ar PVN un pārdot trešajā valstī partnerim, kurš nav PVN maksātājs, tas ir bez PVN. Šajā gadījumā uzņēmums faktiski ir starpnieks, vai uzņēmums ir tiesīgs atsaukties uz 259. pantu 1. daļas C apakšpunktu, lai nepiemērotu PVN pārdodot pakalpojumus. Ko nozīmē pakalpojums sniegšanas vieta ir vieta, kur tiek veikts darījums, kurā starpnieks iesaistās PVN likuma 26. panta izpratnē. Mm-hmm. Jautājums ir diezgan tā kā komplicēts, bet to, ko es varu uzreiz pateikt, PVN likums paredz arī tādu normu, ka ja pakalpojums tiek sniegts savā vārdā un tiek saņemta pilna samaksa, tad pakalpojums to arī uzskata par pakalpojumu sniedzēju. Un teiksim, nu, jautājumā ir uzdots, ka tas ir faktiski uzņēmums ir starpnieks, bet jautājums, vai tas tā kā tas izskatās no PVN viedokļa, tas ir jāskatās arī, vai teiksim, tam tas pakalpojums saņēmējs, kam uz tajā trešajā valstī arī saprot, ka tas ir starpnieks, vai tomēr
tas sniedzējs viņam rādās kā pakalpojumu sniedzējs. Tur, teiksim, jāskatās tās savas attiecības, un kopumā es pieņemu, ka tas 59. pants datu apstrādes pakalpojumu sniegšana uz trešo valsti ir korekti piemērots, tas tā varētu būt. Protams, jāskatās, kas tur ir noslēgts, kādi līgumi savā starpā, un tas, ka jūs sakat, ka tas ir starpnieks, bet tikpat labi jūs kā pakalpojumu sniedzējs varat ņemt apakšuzņēmējus. Un tas nenozīmē, ka jūs esat kā starpnieks, jūs esat kā pakalpojumu sniedzējs, ja jūs to izstādāt savā vārdā un saņemat pilnu samaksu. Tad attiecīgi šie te PVN piemērošana ir tāda pati, kā jūs būtu pakalpojumu sniedzējs. Bet ņemot vērā, cik komplicēts pakalpojums, varbūt tur jāskatās arī vairāk, arī kas tad tur vēl apakšā ir. Ja tāds jautājums ir radies, tad iespējams tur ir vēl kaut kāds nianses, kuras tagad ātrumā nevarētu konstatēt. Jā. Nu jā, laikam liksim punktu. Mēs ceram, ka mēs sniedzām derīgu informāciju, spriežot pēc jautājumiem. Tēma ir aktuāla un noteikti tas dod mums pamatu domāt, ka varbūt arī šo sēriju ir vērts paturpināt un runāt par nu, kaut kādiem specifiskiem jautājumiem vai specifiskiem pakalpojumiem vai šīm te sadarbības struktūram. Tā kā paldies visiem, lai jauks un mierīgs vakars un atlikusī darba diena, tā kā uz tikšanos kādā citā no mūsu webināriem.